kūce. Un sveicēt jums arī no studentu parlamenta šajā pavasarī laikā. Un aicinām visus studēt gribētājus uz 1. septembri gudrības ābolu svētkiem. Un pūcīti ļoti gaidi jūs visus ciemos. Gaidīsim jūs visus gudrības ābolu svētkos. Rīgas Pedagoģijas un izglītības vadības akadēmija šogad strādā savā 20 gadu jubilejas zīmē. Tas nozīmē, ka jauna augstskola ir pierādījusi gan kvalitāti, gan stabilitāti. Bet mēs neesam mainījuši savas pamatvērtības. Tās joprojām ir profesionalitāte, kompetence un inteliģence. Eiropas Savienībā ir viens no pamatprincipiem iegūt izglītību pēc iespējas tuvāk mājām. Arī mēs īstenojam šo izglītības pieejamības principu, tāpēc aicinām studēt ne tikai Rīgā, bet arī 8 mūsu filiālēs. Tā jūs varēsiet apvienot gan darbu, gan ģimenes dzīvi, gan arī savu iemīļoto izvēlēto studiju programmu.